Šie kadri filmēti vakar pēcpusdienā, kad pedagogu arodbiedrības vadība ieradās Izglītības un zinātnes ministrijā uz sarunām. Un tur palika līdz pat 9:00 vakarā. Kas tur kolēģi šaistiršanās? Pēc nakts pusdienas laikā šodien arodbiedrība atkal ir klāt. Vakar izdevies panākt nevien uzaicinājumu uz sarunām, bet arī vairākas izmaiņas. Šodien ir panākts tas, ka nebūs tās 30 mācību stundas. Par ko mēs vispār nekad agrāk nebijām runājuši, tātad tas ir atcelts. Ja? Tas, kas šobrīd, diemžēl, nenotiek, ministrija nepiekrīt turpināt balansēt darba slodzes lielākai pedagogu daļai. Kas jums lika pārdomāt un tomēr aicināt pedagogus uz sarunu, jo arī premjera vakar teica, šis taču nav jautājums, kas vispār ir darba kārtībā? Izglītības ministrijai tas noteikti ir darba kārtībā nepārtraukti. Tā, izglītības ministra teica pirms šīs dienas tikšanās sākuma. Arodbiedrība jau ļoti skaidri atzina vienkārši, ka šis ir pirmsvēlēšana laiks un ir tāds labs brīdis, kad sist politiķus. Jūs esat atsaucīgi, jo ir priekšvēlēšana laiks tādaļ aicināt? Nē, es teiktu otrādi. Vēl panākts kompromiss, ka izmaiņas slodžu izlīdzināšanā virzīs kopā tikai ar jauno pedagogu algu finansējuma modeli, kas iet roku rokā ar skolu tīkla sakārtošanu un papildu finansējumu, kas budžeta sarunās būšot prioritāte sola Čakša. Citādi sarunas vēl nav finišā, abas puses teica pēcpusdienā. Bet mēs jau šobrīd izpratnē vai jēdzienos, jo projām esam dažādās pozīcijās, un tas arī šodien parādījās, arī runājot tāpatās ar pašvaldībām. Ka šis ir tas tās, un to es neslēpju, ka mums šī atšķirība pastāv, uzskatos par to, tas, par ko es domāju, mēs varam būt, es domāju, ka viens prāts ar arodbiedrību, mūsu mērķis ir, ka skolotājs nav pārslogots. Un tad, cik tās ir mācības stundas, vai tur ir griesti, vai tās ir mācības stundas, un kā mēs to rēķinām, tur mēs joprojām stumdamies. Kas tagad tālāk? Mēs šodien šeit sēdēsim un turpināsim uzstāt uz risinājumiem tagad. Jo to, kad atliek un atliek un atliek, padomas lēmums tāds ir, man nav cita mandāta, un mēs tad turpinām būt šeit. Un tad acīm redzot, kurš kuru. Atgādināšu, ka piketā vakar piedalījās pāris tūkstoši pedagogu un izglītības darbinieku, un sarunas izglītības ministrijā beidzās 6:00 vakarā. Vita un Stratelos Perševits, Latvijas televīzija.